Čau, mani sauc Raimonds Elvakens un pārstāvis Geto Basket. Mēs ar VF esam kopā jau labu laiciņu un varu jums teikt, ka ir sācies pats trakākais laiks Latvijas basketbolā, ir sākšies fināli. Finālā tātad VFs pret Baronu. Es domāju, ka jebkuram ir vērts atnākt paskatīties, būt kopā ar savējiem, atbalstīt. Protams, savējos atbalstīt VF, just līdzi, dzīvot līdzi, būt kopā ar basketbolu un ticēt tam, ka basketbols dzīvos un dzīvos vienmēr.